Lauksaimniecības datu centra datubāzē pie informācijas par savu mājdzīvnieku tagad var pievienot vēl viena cilvēka e-pasta adresi un telefona numuru gadījumam, ja ar pašu saimnieku nav iespējams sazināties. Šo jauninājumu rosināja veterinārā ārsta un šo iespēju vērtē atzinīgi, jo ir situācijas, kad dzīvnieks ir noklīdis un ar saimnieku sazināties iespējas nav. Tas ir drošības jautājums, jo, teiksim, ja viens, teiksim, ja tu zvani vienam cilvēkam, ja viņš tādī brīdī vai nav mājās, vai pieņemsim, nav telefons pie rokas, varbūt viņš ir izbraucis, varbūt ir atstājis telefonu, varbūt telefons ir izlādējies. Tad, attiecīgi, protams, tev ir kaut kāda rezerves variants, kur tu var sazvanīt kādu, nu, citu cilvēku, nu, kas arī var zinās kaut kādu informāciju par attiecīgo dzīvnieku. Lai īpašniekus mudinātu dzīvniekus čipot, veterinārās klīnikas var atteikties ārstēt dzīvnieku, ja tas nav reģistrēts. Mājdzīvnieku čipošanai un reģistrācijai ir jābūt precīzai, jo tas palīdzēs apzināt to reālo skaitu, saukt pie atbildības saimniekus par pārkāpumiem pret dzīvniekiem, kā arī palīdzēs tiem nokļūt mājās, ja tie būs noklīduši.